Esiet sveicināti Optibet hokeja līgas spēlē starp Prizmu un hokeja skolu Rīga komandu. Pēdējās spēlēs, kopumā sezonas garumā jau hokeja skolu Rīga arī koncentrējas uz to. Šeit laba iespēja un vārti! Jo pašā mača sākumā Prizmas komanda atklāja spēles rezultātu. Bormans uzņem ātrumu no zaudz zonas. Bormans metiens garām vārtiem zīles metiens. Un atsanāks bija nosēdus to stūri. Petersons uzsāk no savas zonas. Laba piespēle Bērziņam. Bērziņa metiens vārti! 1-1! Rīga izlīdzina rezultātu un izmanto arī skaitlisko vairākumu. Labi no savas aizsardzības zonas atvērās Rīgas hokejis. Širokovs nemēt. Širokovs ar ripu. Štrombergam. Štrombergs. Dziļāk zonā Krauklim. Krauklis. Laba piespēle un vārti. Rieksiņš panāk 2-1. Prizmas komandas labā. Desmitais vārtu gūmus viņam šajā sezonā. Un izmantots arī pirmais vairākums. Šņēps iegūst rīpu. Tālāk jau Česlim. Retinājs uz zilās līnijas. Retinājs tovāk vārtiem. Labs metiens. Tur ripa vārtu priekšā. Mēģina izmakšķerēt. Nu vai tiks līdz lomam? Nē, tomēr nē. Sīdeš bija nogūlies kā matracis. Un rīpa atradās zem viņa. Līdz ar to spēle apturēta. Laba epizode. Tiešām šīs Šie pēdējie 2-3 uzbrukumi no Rīgas puses. Spilva met. Nu, turpat izlec ripu pie zils. Vēl viens metiens, divi metieni. Zaprivoni tālāk jau pārvada ripu uzbrukuma zonā. Metiens un ripa vārtos! 2-2! Hokeja skola Rīga izlīdzina rezultātu. Tā vien likās, ka šādi arī var pāraukt. Situācija tik ilgi savā aizsardzības zonā bija hokeja skola Rīga. Ilgi aizsargājās un Zaprivoda ar pēdējiem spēkiem aizgāja prezbrukumā un beigās arī guva vārtus. Apsīšu zilās līdīs, apsīšu metiens. Ļoti augstu un ilgi do ripā un turpat vārtu priekšā tā atradās. Pūles tālāk retinājas. Pēc to Česlim. Ātri saspēl metiens un Sīdeši ripu notver. Macijevska metiens. Vēl viens metiens. Vārti! 3-2! Solostejs izvirz vadībā hokeja skolu Rīgu. 45 sekundes vairs vairākumā. Petersona metiens. Tas ir bloķēts. Zaprivoda, met, vēl viens metiens, vārti, 4-2! Hokeja skola Rīga gūst otros vārtus vairākumā šajā trešdaļā. Atbrīvojas iespēja prezbrukumā un Česlis gar kreiso malu. Piespēlē, labi bija nogulies ripas ceļā Maksims Širokovs. Šņēpsta piespēle. Česlis Šņēpsts. Sīdaš vārtos pārliecinoši. Solustējs. Individuāli tiek garām. Vārti! 5-2! Ļoti gards un salts un karsts ir vairākuma pīrāks šajā dienā hokeja skola Rīga komandai. Brākmanis atspēlēja apsītim. Piespēle bija skaista, bet neefektīva. Šņēpsts piespēlē metiens Česlis. Un tur gulās ripas ceļā arī Prizmas jaunā maiņa. Bet ripa ir dabūta ārpus zonas. Jā, vēl veidos kāds uzbrukums. Šeit moments. Vārti! 6-2! Hokeja skola Rīga. Brauc pāri Prizmai. Tad vairākuma iespējā
Apsīšu metiens ies rūst šķutas formā. Šķuto projām ar Rīpu. Labi piesadz to un neizdodas gan izrādīt tālāk Strauss Pujecam. Pujec metiens, atkārtots metiens un Galsons gūst vārtus. Panākot 3-6. Jā, tāda ātra saspēle bija Prizmas spēlētājiem. Rīpa Smirnovam un ar to spēle arī noslēgusies. Rezultāts 6-3 uzvaru izcīna Hokejas skolu Rīga komanda.